Re! Viss ēters ir te! Esmu sazinājušies ar Nacionālo bruņoto spēku vadītāju Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Sveicināti! Labrīt! Protams, jums kā bruņoto spēku komandierim pirmais un galvenais jautājums, kas noteikti šobrīd arī visus Latvijas iedzīvotājus interesē, cik droši varam justies šeit Latvijā un kādā gatavības stāvoklī pat labam ir mūsu bruņotie spēki, arī NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa, kas atrodas Latvijā? Bruņotie spēki ir pastāvīgā kaujas gatavībā un nodrošina ļoti intensīvu monitoringu, kas notiek tuvējā pierobežā uz robežas. Un, protams, mums ir informācija, kas notiek Ukrainā. Principā jūs jau šodien tikko par to arī paziņoja, kādā veidā notiek Krievijas agresīva šī ofensīva tieši pret Ukrainas valsti. Mums Latvijā atrodas kaujas grupa. Mums Latvijā ierodas papildu spēki no ASV, un šie soļi ir veikti ne tāpēc, kad ir iedarbināts 5. Pants, bet tāpēc, kad mums ir absolūti patiesa sadarbība un patiesa šī te konsolidācija spēku, kur jau nav nepieciešama kaut kāda administratīva soļi, kas ir vajadzīgi noteikti kaut kādā politiska lēmuma pieņemšanā. Ja mums ir reāli un patiesi draugi mūsu NATO iekšienē, tad šādas soli tiek sperti momentāli, un tie jau ir izdarīti. Jau vakar ieradās pirmie ASV karavīri kā papildu spēki jau esošajiem šeit Latvijā, kas atrodas, un šodien dienas laikā un nākošajās dienās šeit arī iedarbīsies papildu kontingenti no Kanādas un tiks pastiprināti šeit atrodošie kaujas grupa. Tad faktiski no dažādu sabiedroto valstu militāriem spēkiem nāk šis papildinājums. Sakiet, lūdzu, par palīdzības sniegšanu arī zem Ukrainai. Kas ir tas, ko jūs zināt, kādi ir tie resursi, ko Latvija var, nezinu, vai pareizais vārds lietot vēlas, bet par ko tiks spriest vēlas, ar ko palīdzēt šajā brīdī, kas skar tieši militārās palīdzības sfēru? Vai jums ir redzējums par to, kā mēs varam līdzēt šajā grūtajā stundā kaimiņiem? Nu, par politiskajam atbalstam mēs arī sniedzam praktisko atbalstu, un tie pirmām kārtām ir instruktori, kas palīdza pēc iespējas ātrāk bruņotos spēkus Ukrainā sagatavot taktiskajām operācijām atbilstošiem NATO standartiem. Vakar tur tika nogādāta krava ar Stingeriem, personāls, kas tur nogādāja, samazināja laiku un uzsāka jau tur apmācību procesu, un nodrošinās Ukraiņu bruņoto spēku karavīru šo te zināšanu apgūšanu tieši ar Stingeriem. Un, protams, mēs skatīsimies vēl kādā veidā mēs varētu dot tehnisko atbalstu Ukraiņiem šajā ļoti nepatīkamajā situācijā. Jā, nu situācija tiešām ir ļoti nopietna. Šobrīd redzam, ka aģentūra Union publicējusi ziņas par to, ka Luhanskas apgabalā tātad agresori ir sagrābuši divus ciemus, ir uzspridzinājuši televīzijas torni Luckā. Tas noticis ap pulksteni 7 no rīta. Tātad redzam, ka notiek arī aktīva kara darbība. Savukārt no otras puses Krievijas oficiālais paziņojums no Krievijas aizsardzības ministrijas publicēts, ka Ukrainas robežsargi neesot it kā izrādījuši nekādu pretestību un ka arī esot šobrīd apspiesta Ukraiņu spēku pretošanās. Krievijas ārlietu ministrija apgalvo, ka militārā kara infrastruktūra šobrīd esot vairs neesot darbspējīga Ukrainā. Un, jā, nu, piebildīšu, uzsvēršu vēlreiz, tātad tas ir Krievijas aizsardzības ministrijas oficiālā informācija, kas ir pausta. Jūs rīcībā vai ir kāda operatīvā informācija par to, kāda tad šobrīd ir situācija? Mums nav vairāk informācijas, kā jūs jau paziņojat, un tas aspekts par to, ko jūs pieminējāt, tas ir hibrīda karadarbības sastāvdaļa, tas ir izplatīta liekulīgu, melīgu informāciju gan savai sabiedrībai, gan vērst uz Ukrainas tautu. Nu, mēs gaidām informāciju no mūsu sabiedrotajiem, un tikko būs kaut kas mūsu vairāk zināms, mēs, protams, šo informāciju neslēpsim arī Latvijas sabiedrību par to uzzinās.
Paldies, paldies par sarunu, paldies par informāciju. Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš rīt panorāmā. Pašlaik noteikti arī jāatgādina, ka Krievija jāizolē no pasaules. To ir apzinājis, to ir sacījis valsts prezidents Egils Levits, norādot, ka NATO uzdevums ir palīdzēt Ukraiņiem un norādījis arī, ka Vladimira Putina režīma gala sākums šis esot, jo šāds iebrukums nevar neatstāt iespaidu uz uzbrucēju. Dažādi viedokļi un dažādi paziņojumi arī taiskaitā par sankciju ieviešanu, kam būtu jābūt vēl daudz stingrākam nekā iepriekš jau diskutēts, jo arī šī rīta iebrukums Ukrainā ir bezprecedents.